lietu, ka emocionālais spiediens, tīpaši, kas šobrīd noteikās viens uz otru cilvēks tāds ar savām darbībām, ar saviem vārdiem, vienkārši spiež, un notiek bums, liels bums sprātiens iekšēji, arī ārēji atkarībā, kā nu kuram cilvēkam. Ja. Bet, lai saprastu, kā tas izdarbojās, ir jāsaprot, no kurienes vispār emocijas ceļās un kā ar viņām tur tik galā, uz kurienu viņas virzīt un kā viņas izmantot sev par labu. Jo mūsdienās ir tā, ka tev būs daudz dažādu situāciju apkārt. Nu, nenormāli daudz situāciju. Uzdevums ir tik galā ar to un priekš sevis pieņem to, ka tu šīs situācijas vari vadīt sev vēlamā virzienā. Tas ir vissvarīgākais. Emocijas mums rodas no tā, ka mēs savā galvā atkārtojam visu laiku vienas un tās pašas vārdus, notikumus, bildes, lietas. Tad mēs visu laiku atceramies to un visu laiku mēs sevi tā kā tādā emocionālā stāvoklī turam. Vari pārbaudīt uz sevi, kā tas darbojās. Pieņemsim, tev tagad izsaka, ka tu nemāki tur izteikties, vai tu nemāki tur runāt. Vai tu nemāki tur pareizi gatavot ēst, vai tu nemāki tur kaut kādas lietas. Kas notiek ar tevi šajā brīdī? Kā tu šo informāciju uztver? Kas notiekās ķermenī? Kādas emocijas rodas? Kāda ir pretreakcija attiecībā uz šo izteikumu? Un tad tev liekas, ka jomai, nu tur aiziet. Un līdz ar to tas vairāk uzkurpulējās. Tāpat tās arī tie stāvokļi, kad ja apkārt notiek kaut kāds... Šobrīd tā ir situācija ar to Ukrainu Krieviju, kad cilvēki emocionāli ko dara, viņi skatās tos video, viņi klausās tos video, viņi lasa to informāciju un iekšēji notiek tāda cīņa, reāla iekšēja cīņa notiek ar to, kā tas ir iespējams, ka tas ir nepareizi, ka tas nav labi, ka tur, nu, vienādi sakot, mēs paši cilvēki sevi vien no iekšpuses tur uztaisam tā un pēc tam šī te emocijas. Deva vienkārši iet uz āru, reāli iet uz āru. Un kas notiekās? Ja cilvēks netiek galā ar savām emocijām un nezina, kā viņas vadīt, tad viņš šīs situācijas, ko viņš ir salasies, redzējis, dzirdējis, izjūties, viņš nodot tālāk apkārtējiem cilvēkiem. Tad jau tik daudz pētījumu bijuši un visādi notikumi, kad cilvēks atkal pats sevi ievelk tādā muļķīgā ķēdītē ciklā, kurš uz laiku atkārtojās. Tādēļ ir jāizprot šīs emocijas, kas jums nāk jūsu galvā, jo no jūsu galvas arī sākas tās emocijas, un kas aizvedās tālāk pa visu ķermenim, pa visiem notikumiem, jūs sapratīs, kā tas viss dzīvē no realitātē darbojās. Un lai to visu, to spiedienu izmainīt, nu, īstenībā arī par darba notikumiem, jā, kad iztēlojies vadītājs, ja, viņš ir uzdevis kaut kādu uzdevumu, tev izpildīt kā cilvēkam, un viņš pēc tam to uzdevumu tā kā prasa, nu, parādīt, kā tas viss ir izdarīts, ja. Un tad sākas tā, ka, ja cilvēks nav, tur izpratis, viņa tur to redzējumu, to gļuku kaut kādu iekšējo, ja, ko viņš tur to gribēja, un viņš vēl neparādīja, ko viņš tur ar to visu gribēja, tad loģiski, kad cilvēks sāk izrādīt to, ko viņš ir izdarījis, viņam būs pretreakcija. Tas nav pareizi, tas nav vajadzīgs, šitā nav jādara, tas ir vēl aplamāk, jā, un tā tālāk. Un cilvēki īstenība emocionāli spiež, nu, iekšā, vai kaut kādu vainas sajūta, ka viņš kaut ko nav pareizi izdarījis, vai stulbības sajūta, ka viņš ir stulbs, ja, ka viņš nesaprot. Tāpēc cilvēki izmanto šīs te manipulācijas, lai ar otru cilvēku strādāt, nu, lai tā kā ar viņu tālāk jau virzīt uz sev vēlamā virzienā, bet ir jāsaprot tas, ka lai kāda situācija dzīvē būtu bijušas un būs, ir vienkārša lieta, ka visi notikumi ir jāizskata caur iegūmu. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē tā, ka ja ir tāds cilvēks, vadītājs vienalga, vai tas ir mājās, vai vadītājs, vai darbā, vai kaut kādās citās vietās, tad ir jāsaprot, uz kurieni un kādas emocijas no iekšas ir jāatklāt. Vienkārši, lai pēc tam pateiktu, zin kā, pašautīju uz vienu vietu, ej tālāk, ej darbojies tālāk, es darīšu savas lietas. Tā sava veida tāda tā kā agresija, bet tu viņu agresīvu virzu uz emociju konkrētā rīcības modulī. Un tad tu
šo te lietu vienkārši vari dzīvē pielietot. Jo katrai emocijai ir savs pielietojums, ja? Ja pieņemsim, tur aizvainojums, ja? Kaut kādas lietas. Nu, ja tevi var tik viegli aizvainot, tas nozīmē, ka tava pārliecība nu nav pati augstākajā stāvoklī. Tas nozīmē, ka ej vienkārši apgūst jaunas zināšanas, jaunas lietas, izdari jaunas darbus, tā lai tava pārliecība rodās vēl stingrāk. Tas pats arī kaut kā, tas pazemojums, tas kaut kas līdzīgs, ja, ka cilvēks nejūtās pietiekams ar sevi. Un savukārt tās emocijas ir jāizmanto sev par labu, lai izmainītu kaut kādu dzīves notikumu, dzīves skatījumu, lai izmainītu savas tur domas, par ko tu atkārto ikdienā, lai viņas mainās. Lai mainās, lai tu izjūti, kā tas caur sevi viss tas notiekās, ja. Un tad tu vari reāli atvērties kā personība. Un tas spiediens, viņš ir savā veidā labs, protams, ir tikai kaut kāds mērķis izmainīt sevi, lai tas spiediens pēc tavām izmaiņām viņš neturpinās, lai izmainās viss tas apkārtējais stāvoklis. Ja. Jo cilvēki vienmēr būs tīpaši šajā laikā, ir tīpaši šobrīd, kas te notiekās apkārt ar cilvēkā psiholoģisko stāvokli ar visu. Nu, tas būs vēlreiz trīs, ja. Būs smags pārbaudījums daudziem cilvēkiem. Bet caur to pārbaudījumu ir jāiziet savot, lai pēc tam varētu brīvi un droši vadīt savu dzīvi. Reāli tas ir tas, kas ir ar cilvēkam jāvada savu dzīvi, jāapzinās, par ko viņš tur domā, kādas emocijas viņam tur notiekās, kas ar ķermeni, ko signalizē, ja, par ko vajadzētu izmainīt stāvokli, varbūt kādus vingrinājumus pataisīt, elpošanas tehnikas, varbūt tā sēdienu savādāk, kur sākt uztvert un ar pateicību viņu ēst. Cilvēkus pateikties, kad nāk pasūtījumi, ka ir darbi, ka ir lietas, varbūt tas būs vienkārši jāizmanto ar šīm emocijām un lietām. Un tas ir fantastisks veids, lai cilvēks sevi transformētu par labāku personību. Tā kā pateicos, ka tu skatījies, padalies ar draugiem, lai viņi nomierinās, lai saprotu, priekš kam viņi ir vajadzīgi. Visas tās emocijas, visas tās lietas, lai ir lielāka izpratne, jo tad, kad mēs šo apziņu palielinam, mums tās visas situācijas, kas liekas apkārt, liekas tādas, nu, kā bērnu rotaļu laukums. Protams, ir kaut kādas situācijas, kur, nu, tomēr jāpievērš uzmanību vairāk, bet lielākā daļa tas ir tāds tiešām bērnu laukums, kurā mēs tur viens ar otru spēlējamies, nesaprotam, kas tur mums notiekās, un baigot drāmu taisa, tas nav vajadzības. Tas tikai nokurdinās un enerģija vairāk patērēs. Čau, tiekamies nākošajos video.